Re, viss ēters ir te! Uguns nelaime izpostījusi 4 ģimeņu mājokli Stalbes pagasta Daibē. Par laimi neviens nav cietis, bet iedzīvotāji pirmdienas naktī palikuši pavisam bez iedzīves. Atbalstu jau snieguši daudzi cilvēki un pašvaldība, bet lai atgūtos pēc notikušā, ģimenēm palīdzība būs nepieciešama arī turpmāk. Šodien uguns liesmu nesaudzētajā namā pavers visai baiss skats. Postošā ugunsnelaime izcēlās naktī uz otrdienu. Glābēji izsaukumu uz notikuma vietu saņēma apus 11. Vakarā. Ierodoties, nams dega ar atklātu liesmu teju 400 kvadrātmetru platībā. Dzēšana apgrūtināja pie mājas novietotās automašīnas, kā arī gaisa temperatūra, kas bija noslīdējusi zem mīnus 20 grādiem. Dega pirmā stāva dzīvoklis. Otrā stāva dzīvoklis un jumts. Pirms ugunsdzēsēju glābēju ierašanās no ēkas evakuējās 10 cilvēki, bet ugunsdzēsēji glābēji izglāba trusi, divus kaķus un suni. Daļa mājā dzīvojošo vēlajā stundā jau bija devušies pie miera, sajūtot, ko nelāgu cilvēkus pamodināja tieši mājdzīvnieki. Nama iemītnieki degošo mitekli steidzās pamest bērnu sietinot segās, bet tas sniegā un salā izskrēja tāpat basām kājām. Netālu dzīvojošais Guntis šodien uz notikušo noskatās ar līdzjūtību. It kā no sildītāja, no? Un viss? Bez sava mājokļa un iedzīves palika divas ģimenes ar 3 un 4 bērniem, kā arī atsevišķi dzīvojoša sieviete un vēl vīrietis. Cietušajām ģimenēm tūlītēji palīdzību snieguši vietējās pašvaldības sociālie darbinieki. Viena no ģimenēm ir atradusi iespēju paziņu lokā, arī kundze šobrīd ir atradusi iespēju pati paziņu lokā, un attiecīgi viena no ģimenēm mēs esam izmitinājuši pašvaldības telpās un arī ir ierādīta cietušajam vīrietim šobrīd pašvaldības telpās šīta vieta. Ļoti lielu atbalstu cietušajiem sniedz arī sabiedrība. Sociālajos medijos netrūks cilvēku, kuri gatavi ziedot apģērbu, apavus, mēbeles, traukus un citus sadzīves priekšmetus. Palīdzīgu roku sniedz arī dažādas labdarības organizācijas. Sazvanījos ar mūsu sadarbības biedrību Gaujas līdži, kuriem bija drēbes, kur aktīvi mēs aizbraucām, sakomplektējām. Nu, principā mēs to pilnu minivenu piekāldējām mašīnīti. 12 kastes ar drēbēm, 7 kastes ar pārtiku. Pārgaujas apvienības pārvaldes sociālā dienesta pārstāve RTV atklāja, ka šobrīd krietnā daudzumā ziedoti apģērbi, apavi, cilvēkiem piešķirts arī pašvaldības finansiālais atbalsts. Varbūt tās elektro lietas mazāk piedāvā, jo nav jau arī tādas, nu kā veids mašīnas, tur ledus kāpī arī bērniem datori sadeguši telefoni. Jo principā kādi viņi bija vakarā 11. Jau bija aizliguši pat jauni izskrēja ārā, nu nekā tāda arī nav viņiem. Patiesos ugunsgrēka iemeslu skaidros valsts policija. Tikmēr glābšanas dienestā uzsver, augstā laikā svarīgi nepārkurināt krāsni. Lai nenotiktu nelaime, labāk krāsni kurināt vairākas reizes dienā un vienmēr parūpēties, lai atvērtas krāsnas tumā nav novietota malka. Lauri Jansone, Mariks Ēķis, RTV.